maisoties ar kameru un ar cepurī, tur gar ģērtuvēm, pie spēlēm, pie futbolistiem un beigalā esot pazīstams ar viņiem. Nu, par ko runā viņi? Viņiem ir kauns, viņi pārdzīvo, varbūt viņi ir komfortā, nu forši. Nu. Nu, tur tā lieta, ka jā, kad es lasu sostīklos un vispār, kas varbūt man runā, ka viņi tur, nu, jā. Saprot, ko es teikšu. Tā nav. Es pazīstu, nu, laikam 90%, vēl ar daudziem esmu spēlējis. Nu, viņiem tagad, nu, var teikt, ko gribat, bet viņiem ir viss grūtāk, ticiet man, viņiem ir viss grūtāk šobrīd. Kas ir grūts? Un tāpēc, ka viņi katrs rāda uz pirkstu, katrā raidījumā par viņiem runā, katrs, un ne jau pozitīvā ziņā, jā. Nu, tāpēc. Jā. Man tā liekas, ka pienāks laiks, ja tā turpināsies. Vienkārši es pieļauju, tas nav pareizi, bet es pieļauju, ka kāds pateiks spēlē, piemēram, bez uzvārdiem Polijā, Šveicē, vienalga kurs. Spēlēt paši, apmēram tā. Jā, jūs varat iedomāties, viņš spēlē labā līgā, pelna diezgan normālu algu. Jā, tā ir valsts, tā ir izlase, es saprotu, bet kad tu no reizes ierīk, tā teiksim, tad par tevi runā, kauns vecākiem, nē, labāk man kaut kas pasāpēs vai vienkārši atteikšos. Nu, nedod Dievs tā būs, bet man jau ir tāda sajūta. Vai tu redzi, ka Gorkšs to sistēmu ir sācis veidot? Nu, viņam gan ir bijis jāaizkarojās ar tik daudz ierakumos. Nekas, nē, beidziet, laika ir maz, nu, lai par Kasparu runātu. Tas ir gaužām mazs laiks pagājis. Jā. Pirmkārt, otrkārt, ja paskatās, kas bija iepriekš, nu, mums bija gan meža parka bāze, kas bija. Mums šobrīd ne infrastruktūras, nekā nav bijis, konto bijis. Nu, jūrī nav, tā kā nekā nav. Nu, nekā nav, nē, es nevaru, nesaku, ka jā. Nekā nav, bet paskatieties, kad bija tie labie laiki. Tur bija viss. Liepāja teica, ka tā ir slikta sistēma. Ventspils teica, ka tā ir slikta sistēma. Jā. Bija konto, kur savāca visus labākos spēlētājus. Bija prezidents viens un tas bet tā pats. Vismaz bija sistēma. Bet tā bija vismaz sistēma. Jā. Un kad viņa dot rezultātus, tad tu nevari teikt, ka tā ir slikta sistēma. Es nezinu kas, bet nav kaut kas kārtībā ar sistēmu. Mm-hmm. Tieši ar jauniešu un bērnu sagatavošanu. Man ir licēts, ka tas krieviskais fonds, kas saistīts ir ne tik daudz ar nacionālām īpatnībām, bet ar to metodiku, jo daudz krievu treneri dzīvo krievu informatīvajā telpā, futbolā. Attiecīgi, nu, viņi ir palikuši kaut kādā nu, iekapsulēti un netiek no turienes ārā. Nu, bet es tad varu oponēt. Nu? Šobrīd tas futbols ir daudz, daudz latviskāks. Un it īpaši treneros. Jā, es jā, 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 nu stāsti, jā. Un nu, no tā mums plusu nav.